Tā, labvakar, vēl vienreiz, es esmu otrais, kas saka labvakar. Koncerta sākumā šokar pirmā jums uzstāsies Loreta Vaivode. Viņa pie mums ir ieradusies no Ulbrokas. Loreta mācās 7. Klasē. Kā redzat, viņa spēlē tādu mazu ģitāriņu, kuru pareizi sauc par ukuleli, un arī smuki dzied. Tā kā Loreta mums šokar būs pirmā, kas mūs iepriecinās ar dažām dziesmām, ja? Aizguja saulei, te aizmoki un eiša,
Vakar? Jā. Nu, es domāju, ka Loreta ir pelnījusi vēl lielāks aplausus. Paldies viņai! Mēs kā milzīgi liela mākslinieka ar iesildītāju, ja? Tā kā tiešām liels paldies Loretai. Kamēr viņa uztraucās šeit uz skatuves, mēs esam jau nomierinājušies. Un varam rādīt, ko nu esam šajā vasarā sarūpējuši. Aiziet, meitenes! Skatās sietiņā acīm,
Jūsu priekšā muzikāla apvienība Jautrās notis. Arī šajā vasarā, neskatoties uz saspringto situāciju visapkārt, esam jautri. Mazliet romantiski. Arī pietiekami nopietni un tomēr nebēdnīgi. Jo tieši tādas ir dziesmas, kuras mēs ar prieku jums nodziedāsim. Paldies sakām izcilajiem komponistiem. Šī gada jubilāriem. Maestro Raimondam Paulam un Imantam Kalniņam. Kuram uz mūsu mīļās dzēnietes atpazies? Lai skan! Tiem, kas taisnī, tiem, kas klibo, visiem dzīvē aiziet dzīvot, visiem dzīvē žēl, kā to dzīvi vajag dzīvot, vai to nemīlot vai mīlot, vai kā vējam pāri klibot, jautā vēl. Pārskries mājās brīnīt,
teiks, ka nesaprot. Paskries mājās brīnīsies, teiks, ka nesaprot. Kādēļ meitenīte viņiem smilšu rausī dod? Kādēļ meitenīte viņiem smilšu rausī dod? Jāju, jāju, neapstājies, zemes virsū nav tai mājas, līdz ko
laikam zinu, kādēļ šorīt klusēs īlais putniņš. Laikam zinu, kādēļ šorīt klusēs īlais putniņš. Vai tu viņu šorīt pavaro ģimīļo brāli? Vai tu viņu šorīt pavaro ģimīļo brāli? Es jau agri viņu pavaro ģimīļo māsī. Es jau agri viņu pavaro ģimīļo māsī. Tomēr zilais putni šorīt klusē mīļo māsī. Tomēr zilais putni šorīt klusē mīļo māsī. Laikam zinu, kādēļ šorīt klusē zilais putniņš. Laikam zinu, kādēļ šorīt klusē zilais putniņš. Vai tu viņu šorīt apmīļo ģimīļo brāli? Vai tu viņu šorīt apmīļo ģimīļo brāli? Thank you.
mēsa sitā, Jānis. Pēc divos mēs pusdienā, ar galvu tieši sienā, kā tukša benzinkāna, Anna. Tā notika, kā bija, kas skolē tagad zina, vien varbūt kaimiņiene ģīnā. Varbūt vien kaimiņiene, varbūt vien kaimiņiene, varbūt vien kaimiņiene ģīnā ģīnā. Ai dula, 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 ai dula, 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 ai dula, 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 ir šī diena. Ai dula, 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 ai dula, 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 ai dula, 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 ir šī diena. Ai dula, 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 ai dula, dula, dula.
vere kā zvaigznes, visu nakti dejo pokstotu. Ai, kā gribētos man, tur kaut reizi aizlidot ar gaisa balonu. Tam es lidinātos pāri jūrai, sakoties kā lajā gaistu smirds. Kaut es nezinu vai, tā reiz notiks, vai tu zinu, tā grib mana sirds. Lidojums ar gaisa balonu, groza iekšā tikai es un tu. Tā nav kaut kas līdz pat Rēzeknei, pāri mūsu mīļai zemītei. Lidojums ar gaisa balonu, groza iekšā tikai es un tu. Tā nav kaut kas līdz pat Rēzeknei, pāri mūsu mīļai zemītei. Paskaities uz leju, rekām dāvās, ziedu valsi zilas puķes dēļ. Paskaties, kā vārā, vīkses tiltu, pasakaini gaismas tā arī lej. Rekura pakšā liec, lokus gaujā, paskaties kaut reizi arī tu. Ak, cik jaukšies lido, jums uz sauli, ir ar mūsu gaisa balonu. Lido jums ar gaisa balonu, groza iekšā tikai es un tu. Tā nav kaut kas līdz pat Rēzeknei, pāri mūsu mīļai zemītei. Lidojums ar gaisa balonu, groza iekšā tikai es un tu. Tā nav kaut kas līdz pat Rēzeknei, pāri mūsu mīļai zemītei. Un jānotic, ka esi tas,
kas vēl es būt. Mūsu noslēdzošā dziesmiņa, bet mums ir jāpārkārtojas mazliet. Un kamēr mēs tik tā kārtojamies pa visiem kopā, pēdējo dziesmiņu mēs veltīsim kādam ļoti, ļoti īpašam cilvēkam, kurš nekad mums neatsaka, vienmēr ir klāt, ka tas ir nepieciešams, arī šodien tepat. Un šim īpašajam cilvēkam šodien ir vārta diena. Un mēs aplaudējam skolotāju Signei! Thank you.
Paldies, ka mūs klausījāties, bet tas nebūtu vēl nav viss. Tagad es palūkšu māksliniekus ieņemt vietas tā, lai jūs redzat ekrānu, un nu būs trīs lielie pārsteigumi. Mums viss lielākais ieguldītais darbs būs redzams. Jā. Ir! Kad saule jūrā krīt, nekas vēl nebeidzas, jo tikai tagad mēs ar zvaigznēm dejosim. Un tad, kad pienāks rīts un mājās jāiet būs, mēs darīsim vien to, ko vēlamies. Jo tava dzīve ir tavs zelts, jo tava dzīve ir kas jūt. Tev būs ar viņu, naktīs jādejo, un jānotic, ka esi tas, kas vēlies būt. Jo tava dzīve ir tavs zelts, jo tava dzīve ir kas jūt. Tev būs ar viņu, naktīs jādejo, un jānotic, ka esi tas, kas vēlies būt. Vai kāds var izstāstīt, par ko gan ir šis stāsts? Varbūt, ka labāk būs, ja nezināsim to. Kad saule jūrā krīt, mēs ejam saulītē, un ticam, ka tūlīt to atminēsim mēs. Jo tava dzīve ir tavs zelts, jo tava dzīve ir kas jūt. Tev būs ar viņu, naktīs jādejo, tas, kas vēlies būt. Jo tava dzīve ir tavs zelts, jo tava dzīve ir kas jūt. Tev būs ar viņu, naktīs jādejo, un jānotic, ka esi tas, kas vēlies būt. Nu kā, Jūrmala? Mākslinieki, kā patika? Aiziet, nākamais. Dulla diena, dulla, dulla. Dulla skola. Jau deviņos no rīta, no gultas ārā krita, bet neko nesasita, Jānis. Bet divos pēc pusdienā, ar galvu tieši sienā, kā tukša benzinkanna, Anna. Tā notika, kā bija, kā skolē tagad zina, vien varbūt kamiņiene ņīna. Varbūt ir kamiņiene, varbūt ir kamiņiene, varbūt ir kamiņiene ņīna ņīna. Bet 12. Naktī, cik kā jau atātaktī, mans nevainīgais brālis Kārlis. Tā notika, kā bija, kas to lai tagad zina, vien varbūt kaimiņiene Nīna. Varbūt ir kaimiņiene, varbūt ir kaimiņiene, varbūt ir kaimiņiene Nīna. Ai, nu,
rīta, bet neko nesasita Jānis. Bet divos pēcpusdienā, ar galvu tieši sienā, kā tukša benzinkāna Anna. Tā notika, tā bija, ka skolē tā gadzina, ir varbūt tā viņa ņīna. Varbūt ir tā viņa ņīna, varbūt ir tā viņa ņīna, varbūt ir tā viņa ņīna ņīna. Aļūlo, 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 ir šī diena. Aļūlo, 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 ir šī diena. Aļūlo, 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 ir šī diena. Aļūlo, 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 ir šī diena. Aļūlo, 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 ir šī diena. Aļūlo, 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 ir šī diena. Nu kā, vai tā skola nav tiešām dulla? Un tas arī vēl nav viss. Mammas, omītes sagatavojās uz raudāšanu. Laižam vaļā trešo. Mēs neesam paši labākie. Mīļie, mani mākslinieki, tas arī vēl nav viss. Lūdzu, atgriežamies uz skatuves. Bija forši, bet labākais vēl sekos. Mākslinieki, atgriežamies uz skatuves, lēnām. Kādu dziesmu gribas vēl mums paklausīties? Kuru no visām izvēlamies? Dulla diena? Labi. Nu tad, meitenes Dejo un Džekiņam mikrofonus. Kur te pa? Es domāju, ka visi varētu celties kājās. Es domāju, ka šobrīd sākas ballītē. Aiziet, visi, visi, visi! Aiziet, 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 aiziet! Dziedam līdzi, aiziet, aiziet! Aiziet visi! Aiduva, duva, duva, aiduva, duva, duva, aiduva, duva, duva.
visi kopā! Pateikt paldies par vakardienu, paldies par šodienu un paldies par rītdienu. Šādi bērni, šādi kolēģi un tādi vecāki kā jūs. Tas ir tas, kāpēc es nāku uz darbu. Jā, šīs reizes, šīs dienas ir tas pats foršākais. Tā, skolotāji puķītis un jums rekur maziņš šampaniets. Dulai dienai, paldies! Jauka dzirdēt! Jauka dzirdēt jaukus vārdus. Es arī drīkstu? Jā. Man ir vesels saraksts ar jaukiem vārdiem, vai es drīkstu? Jā. Tā, protams, ka šie jaukie vārdi visi sākas ar burtiņu P, un jūs jau zināt, kas būs tas galvenais vārds, un mēs visi sakam paldies. Bet kam paldies? Kam? Arī, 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 arī. Bet! Viss ir taisnība, dzirdējāt, ja? Bet tagad visu pēc kārtas. Jau otro gadu ļoti laipni, ar mīlestību, ar prieku, ar fotoaparātu un kameru vienmēr klāt ir šīs mājas saimnieki. Es lūkšu, pažalsta vīģiķa perioda, kto taiz, etava doma, kto taiz kāds jājav, pažalsta. Paldies viņiem! Un jau otro gadu šī pasākuma muzikālās apvienības jautro nošu dvēsele, labais gariņš, kopā saturētājs, uzkurinātājs, jebkurā brīdī Jānis! Tad, kad nāk apmēram mūsu nodarbības laiks, apmēram uz diviem, pus diviem, kas tad parasti notiek? Ēst gribas! Un kurš ir mūsu labais ēst devējs? Sandra! Aplaus, Sandra! Labākās tostermaizītes pasaulē! Un kur tad, nu, bez mikrofoniem, vādiem, austiņām, un vēlreiz lūdzu, un nebija labi, un tagad mēģina augstāk, un tagad, ko tu tagad ierunāji? Tagad man piebļāva pilnas ausis. Kurš tas ir? Andrīs! Un liels paldies arī šodien Andrim blakus ir puisis, laikam, dūmi un gaisma, un paldies arī šim puisim, kas mums pielaida pilnu degunu ar dūmiem.
Paldies! Nu, kam tad mums jāsaka būtu paldies par tiem kadriem? Zigmāram, bet diemžēl viņš kadro šodien Latvijas otrā pusē, bet sveicienu mēs viņam nododam un paldies mēs viņam sūtam, ja? Paldies! Bet šodien uz vietas mums ir cits kadru vīrs. Tam arī mēs sakam šodien paldies! Tā, un mēs jau vairāk kārt šodien pieminējām mūsu ļoti, ļoti jauko mīļo skolotāju, kas atnāca pie mums ar šampīšiem, bez kuras nebūtu tapis scenārijs nevienam no šiem videoklipiem, jo, nu, es nebūtu varējis to visu izdomāt, tā kā paldies vēlreiz skolotāju Signei par kopā būšanu, par šoferēšanu, par domāšanu skolotāju Signei, paldies! Nu, un tā, mēs esam pietuvojušies, es negribu teikt, ka pašiem galvenajiem, tomēr es negribu teikt, ka jūs esat galvenie, jo bez jūsu ģimenēm jūs nebūtu nekas. Nākošais lielais paldies. Es baidos kādu piemirst, tāpēc es teikšu vecākiem. Milzīgi paldies par galda spēlēm, par šoferēšanu, par līdzās būšanu, par finansiālu atbalstu, par krekliņiem. Nu, bez vecākiem, nu, mēs nekā. Tātad mākslinieki saņem Ziemassvētku. Jautro nošu maisiņus, bet ar saturu, kas tur iekšā, ir jāpadalās ar visu ģimeni. Aplausi māksliniekiem, balvas māksliniekiem! Es pabeigšu un tad dzirdu. Ziemassvētki, re, kur mums rūķīši. Aplaus māksliniekiem. Bērni, drusiņi uzkavējieties. Dažus vārdus mēs arī vēlamies no vecāku puses pateikt. Viens vārds brīnišķīgi jau otro gadu un tas labākais, ko es dzirdu no bērniem, es gribu iet uz jautrajām notīm. Un man liekas, tas ir tas rādītājs, kāpēc tas jau otro gadu notiek. Un es domāju, ka noteikti notiks trešo gadu. Nedrīkst salūst balsis, ja? Nedrīkst. Bet skolotāji Dāci jau visu vārdus man izņēma no mutas, bet es gribētu vēlreiz aicināt uz skatuves vaininiekus, šim brīnišķīgiem rezultātam, sākot ar Jāni. Jāni! Skolotāja Dace, lūdzu! Galvenais ēdinātājs un maizīšu meistars Sandra, lūdzu! Cilvēks mūzika! Teltī, kas joprojām nopiet ar kailām kājām. Skolotājs Andris. Un, cik es dzirdēju, mums ir arī scenārists filmēšanai. Un jubilārs šodien. Signe. Lūdzu, skolotājs Signe. Droši uz skatuves. Arī jums, es domāju, pienāks būt uz skatuves. Saprot, filmētājs mums ir, klipa autors ir Latvijas otrajā pusē, bet es gribētu uzgavilēsim gan māksliniekiem, gan vaininiekiem visam šim brīnišķīgajam pasākumam. Aplauz! Aplauz!
Mēs esam arī no vecāku puses sarūpējuši nelielas dāvaniņas. Lūdzu, lūdzu, dāvanu studijā. Sākumā, pašā koncerta sākumā, mums bija brīnišķīga māksliniece, Loreta. Vai varētu lūgt Loretu uz skatuves? Nāk, nāk. Paldies par brīnišķīgo dziedāšanu. Lūdzu. Es domāju, tad kārtīgi aplaudējam māksliniekiem. Nometnes vadītājiem!